Re! Viss ēters ir te! Ja Latvijas Mākslas akadēmijas topošo dizaineru idejas no projekta Bolt Senior bibliotēka īstenot ikdienā, tad varētu teikt, ka dzīve ikdienas vidē senioriem būtu patiešām ideāla. Par Eiropas Savienības Interreg Baltijas jūras reģiona sadarbības programmas projektu Bolt Senior un arī jauno dizaineru idejām stāsta Ilze Strenga. Jaunie Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina studenti iedvesmu idejām projektā Baltic Senior smelšies no saviem tuviem cilvēkiem. Arī viņi paši kādreiz būs seniori, un pirkstu veikli vairs nesatvers atslēdziņu. Atslēgas var vieglāk atšķirt, vai viņas ir, teiksim, kurām durvīm paredzētas, vai mājas durvīm, vai darba durvīm, vai vienalga. Un arī ar šo taktīlumu viņas var atšķirt tumsā. Iekšā arī ir iestrādāts čipiņš šajā daļā plakanajā, un tas palīdz ar telefona aplikācijas palīdzību, sazināties ar atslēgām, kur ir aplikācija, un arī var redzēt, kurā vietā atslēgas ir. Biroja krēslas, kurām var pielikt vingrošanas rīku, ir super. Vingrot var ne tikai seniori, bet arī visi, kuriem ļoti daudz jāsēž. Kā tu atrisināt, kā likt viņiem vairāk kustēties, un cik daudz viņi vispār var pakustēties sēžot? Un tā radās tā somiņa SitFit, kurā iekšā ir šis pārnēsājumais trenažiers, kurš ir ērti ieliekams somā un paņemams uz darbu vietu. Trenēt muguru var arī sanāksmes laikā. Ideju Beatrīs un Ralfs izstrādāja Rīgas krēslu fabrikā. Varbūt kādreiz arī šādus krēslus ražos. Kā tas darbojas, iekšā ir mūsu maģiskais risinājums, kā mēs to visu darbinam, bet apsēžoties uz šī krēsla, viņš liek sēdētājam mēģināt noturēt līdzsvaru uz viņu, līdz ar to iedarbināt mazo sīko muskulatūru mugurā. Tu tā kā atsperītis ir? Nē. Tur ir noslēpums, ja? Tur ir noslēpums. Studentu idejas radušās startautiskās radošajās darbnīcās Skandināvijā, Baltijas valstīs, Polijā un arī Krievijā. Latvijas studenti ir domas līderi. Katru gadu, vai nu Rīgā, vai Polijā, vai arī Tallinā, Dānijā ir notikušas tādas dizaina radošās darbnīcas, kurās studenti nāk kopā tādās starpdisciplinārās, ne tikai dizaina, bet arī mēbeļu ražotāji, biznesa studenti nāk kopā un izstrādā šīs dizaina idejas senioru labākai dzīvei. Mēs šo visu krājumu esam mēģinājuši apvienot tādā digitālā platformā, kurš joprojām ir atvērts un kuram mēs joprojām pievienojam arvien jaunas un jaunas idejas. Šīs lietas, ko studenti ir dizainējuši, tās ir aktīvās dzīves lietas. Tās nav pasīvās, tas nav atbalsts ērtībai, tas ir atbalsts ilg dzīvei vai ilgmūžībai un atbalsts tādam cilvēkam ar fiziskām aktivitātēm. Un nebūt, tas nav tik viegli lietot šīs ierīces. Tas prasa arī tādu regulāru ķermeņa kopšanu un tādēļ tur arī ir tas universālais aspekts. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.